šobrīd esam konkursa dziesmu kāri atlasē citādā krogā, un man blakus ir Zane, kas tikko nodziedāja savu atlases dziesmu. Pastāst, kādas emocijas kā gāja? Īstenībā bija ļoti liels uztraukums, jo nesanāk bieži kāpt uz skatuves un dziedāt, bet man liekas, ka izdevās. Bija labi, man patika. Nu jā, nu tur jau bija tāda improvizēta skatuve, īsti jau nebija. Nu jā, arī taisnība, bet nu, man tas ir kaut kas savādāks, jo es ikdienā vispār nekur nedziedu. Nu, tas man ir tā, kā pamatskolā 9. Klase pabeidzis, man ansamblī dziedāja tā tagad 6 gadus vispār neesmu. Tikai varbūt mājās pie spoguļa, un tas arī ir viss. Skaidrs, un kāpēc te izdomāji nākt šeit piedalīties, vai kāds draugs pamudināja, vai paši tā izlēma? Op, vajag. Man īstenībā ļoti patīk dziedāt, un bija tāda, ka raka vakarita, un nāca un dziedāja, jo tā bija vieta, kur vēl var tā ārpus mājas padziedāt, un tu man piedāvāji piedalīties, ko tas dziesmas kā dziesmu karos, un kāpēc ne? Ko nodziedāji savu dziesmu. Konkursa atlasē, kā gāja pastāst? Gāja visnotaļ emocionāli. Šī dziesma bija ļoti, ļoti tuva. Un nestoties to, ka es man liekas vairāk rīcēju no tās dziesmas, nevis no tās žūrijas, bet, protams, bija uztraukums. Un man liekas, ka tīri bija labi. Bija labi, jā. Nu, dziesma bija Purple Rain. Kāda tā izvēle? Nejauša vai apdomāt? Patiesībā es paņēmu to dziesmu, kurā es varētu ielikt savu kaut kādu emociju. Nu, ja neskaidu to, kad jā, bija šī tā nervozitāte, tad es domāju, ka šī dziesma ir tā, kas izpauž mani vairāk. Bye.